rajonā. Pat laikam? Mēs jau laižu. Ceru, ka tad vēl liela kompānija nesalasīsies. Normālā epikējumā. Epikirovkā. Tā, tā vietā mēs paņemsim loku. Tā minīša ir? Nā. Uzēda. Šodās? Es nevaru tikt. Ko? Ne jau šis šau. Tiem durrakiem jāšpēj pie patrons arī. O, šatlan dabūt. Es kaut ko var dabūt. Esible. Kur debesīs ir, kur zonu ieņemt. Nav uztaisījušies medības. Bola te patās. Kur? Ah, redzēju. Beidzās medības. Tā kur kompaņonus es nezinu. Viņam pārnieks palika. Ah, redzu. Tikko bija aiz mājas. Nu, ja nemēģinu stāt, tad viss tiks. Vēlē. Nemāk šaut, nešauj vispār. Nenāc vispār spēlēt. Tieši tā. Daņemam zonu līdz galam tu līdz atsvedies. Mēs varu sadēt, te būs pilns ar šitiem čestiem, vai jā? Tā, un nekā laba nav, balē. Balē. Nā, to tev nevajag.
Man paņems, kad es šitam. Es eju par 6 jau toļā. Tas ir palikuši. Dzēvēt pat tikko nolagoja. Lasīsim patļomu. Patļonam. Oje, dabūju sev klusinātāju. Kur tad tu man otrā? Jau pelda kaut kur prom? Boļoj, zelta izskrita, ble. Kad peškins, ble. Zelta ir pie piecā izskrita. Kur kaut kam? Labi, mēžam tālāk. Kas tev tur? Pusaķi. Bumbaram? Sabijos. Pats? Pele nokita zemē. Fire. Kā to pele varēja? Kāpēc, ka es iemiku? A, kāpēc tu pa diplēnu nenāc? Ai, nezinu, es taču miegens, miegs nāk. Nā, tu rubi ārā? Kamēr tu tur pīpē, man uz iemīgi bija. Gan arī sagatā. Neko sev? Gājas pār. Nē, tu tās atnādīju to. Gribu teikt, beigsim drīz spēļas? Nē. Nē. Sados jau pamulti. Būs pamulti. Būs lūpiem. Pat zubim. Ko vēl? 300 metri tālu. Buļakam tikko nomidzē. Nezinu, es ātrāk norvīšu to māju. Tev ir kļūtīgs? Ļoti, ka man nāk. Tu lāma un uz lakas. Pokoj man tā lāma, es ārdu mainos. Nu, kas ir abiem? Kāds paņēma tomēr violetos. Par demolēšanu arī pienākās visādi punkti. Kā lācis pārst to darīt. Tas stoikas
pa divām stoikām. Ie. Kas tagad nobira? Ložu lietas. Mēs, ka paspējām līdz zonas atnākšanai visu nobīt. Pie lamas? Nu, davai, jums to pūši. Bet, ka tā, kas mums ir tagad. Ja rekords būs. Jā, rekli. Paņem tās magulis. Ļoti pēc. Cucikam dibenā iešau. Tu? Jep. Tas cuciks palika man. Hriu, hriu. Jūs cucika nav. Kos stebli. Nu vien ir ciešā. Kāds pedārs atstiepis. O, tur šaudās. Vienas tur ir. Blin, atpal ietas. Negribu. Tas atstiepsim pedāļus, mēs atstāvus kā pāri. Tad ir jādara tā, lai mēs neatstiepsim pedāļus. Slēpjoties, mēs arī varam atstiept pedāļus. Vai tā mēs ēm? Tas džekļš kaut kur ležot, izlaidot. Brauc no kaut kurās, ne? Kaut kur kaut kas brauca. Vēl, kur ir džekļš? Zaibalu viņš jau man tev uz kropu. Gatavs viens, jūs liekas. Viens, jā. Nu, tu tur viens šoji. Jā, es zinu, bļa. Bļa, pats sevi uzlēdz gaisā. Tu pats sevi kā tā? Mani atvāca. Nezinu, brin, tu tur sēdi tādā pulvera mucā vecīt. Benzīns pilns viss apkārt. Var iesi ielīdz labā vietā. Man liekas. Man ir talants. Savāks atlēdz.
Tur braukās. Zona arī nāk. Domāju, tev jālēdz nākuļi, bet kaut kur lapās veids. Mēģinās mani tomēr ņemt. Tad filku nav būt. Man ir filku, pakalns. Tad džeks ir. Bleka lago. Tas ir tev labi. Arī nemīstīt. Uz karjeru mūsu. Nē, davai uz rekordu te. Nē, uz šito. Davai, jā. Pats pašu to tur, bre. Ko jau būtu? Nu, tur ir karstais uguns uz reizi. Tas ir tā kā lavā ielekt, ne? Uz reizi praktiski, uz reizi atrācis. Es visu lasu baļēn. Sākumā jālas viss, beigās jau jāizmest tur sārā. Vai ne? Nu, tad nauda bija 4 štukas. Varu pagrab notiet. Šaldās? Nevajag. Jo tad? Nevajag. Glušaks? Nē. Ir jau. Ir jau, ir jau. Un tu šitās kases, kāpēc netēs varētu? Dārzeņu. Bļē. Bļā. Pakšā mums ir sēdz, bet es jau netiekam jākšā. Nav bots vēl parādījies. Bļa, dieži te tu, bļa, zēbāl. Tavējies? Protams, ka manējies, ka tu nepiekšu. Zēbāl. Maisās man te, bļa. Skrāsi, bezin pot tirināties. Noliec, kā lai netirinās. Uz krīpi nav uz taisa. Nē, uzreiz īstenot taip. Sāk, tev tūkās izstāvīt tūkā. Domā, nu ārdīt visu nos?
Nezinu, varam mēģināt, lai paspēc, līdz boss parādīsies. Ja parādīsies, nu es ātāk ar lamu mēs sagaidīsim, bļa. Nu, var jau ar neparādīsies. Kaut kur šaudās atkal. To ir boss. Ir? Jā. Viss es banku, bļa. Follow me. Tu esi sademidžoja? Nē. Viņš par nepieskaldās neviens. No, labi nāk. Man būtu tev HP tik maz. Man nebija nevajag izpildīt. Viņa hoja nekā nav normāla. Opa! No tu mēs gan paņemsim. Jā, te tikai citos padaudzīt. Es daudz tajā. Man tie būs pilns, bļa. Nē, faktiski pilns. Jā, nekā ko nopietni spēlē. Nevienā nav nopietni. Domāju, bļa, tos ņemt vai neņemt, bļa. Šitos tipa. Nē, neņemšu viņus nākli. Tas ir kam? Tas kompi 250 FPS. Iesim turpināsim tālāk. Oh, wow, wow. Ejo. Vēl viens arī. Es zinu. Vairs nav neviena. Es dabūju tagad par snaipu. Es. Tu dabūji? Jā. Malc. Atkur, man bija reka vēl. Nē, tur nelien, nelien garāžā, nevajadzēja garāžu aizsākt. Kāpēc? Šito vajag ādīt.
Viss. Skatiet, viss garāžu paliek. Kas, kas palika? Palika garāžu un ruīnas. Pasties man. Kafiju negrib? O, lūs, tas tev ekrāns atkal. Ko tu psiho dzēji? Atkal, kas tā psihi bija? Nevajadzēja vispār ļaut, ka viņam. Tā. Lai viņš izbauda, kā tu spēlē uz to kompjutera. Tā, kur mums iet tagad? Ha, zebri, divas lamas. Tev lamas ejam. Ja kuras? Es to, kur es skatos. Ai, pie otras neši tad. Pie šitās seļ. Jā, tā. Oi. Tu iesi pie otras, jā? Jā. Labi. Katrs sev patronu salsīsim. Nā. Piegājumā mūlēt. Uz kur pusi esi no? Nā, piegās redzēs neko zonu. Mierīgi, mierīgi. Jebol. Boļa. Domāju, ka palaidīs garām. Es, ka palaidīs garām? Sarēja, broši. Vēlēk, ka es palēdīju ģenēt. Zona ir ieņemta laikam. Bet uz kuriem? Kur? Varbūt netrāpju. Kurā vietā? Redzēji. Eko. Tu jau gandarījies. Nox. Iedēr. Ja es nonakoju viņu. Tu viņu piepējis. O, man jauns levels. Nē, paskatīties, kas viņam tad bija pa labumiem. Tu tas būs fakts. Tur joprojām deg, bet pagad ne, jāpaņem huntings uzreiz. Pa ceļam. Jā, paņem. Tā, bļēd. Gadās, bļēd. Tā mērķis tavies ūdens atzīmīta laikam, jā. Bet šitajās rampas spēlēt zagratības zonā redzēšu. Viņam bumbiši bija un vispēlēkais bļēt izdētā. Man vajag fucking monitoru. Bļēt, te bots. Sēpja botam. Mozi un nopam. Ā, te benzīna baka. Mēs tikai viņam neizšau tagad. Vēl kaut kur čests? Jā. Nezinu, mēs to nekādu čests nevienu. Es sapratu. Nav viņam monitors. Tik kvalitatīvais dators tikai. Kur viņam monitors? Thank you.
ведут, блядь. Во, лови со щадием, блядь, этот фаерс, блядь. Дышать начинаю, блядь. Блядь, он откол зоны, а я. Kas ir mūsu tebētā no vienas puses uz otru puses? Paspēc, jā. Mums minūtes. Es ļoti ceru, bļi. Paspēc. Jā, nāc, tad blakām. Jā, jā pagaidām mums neiet slikti. Paskaties, kas tās salas, bļi. Tev labāk redzēt. Tur ir džampets. Es viņu redzu. Džampets ir, jā. Čipoink! Tad grampeti sašaus to ikāds. Jā, es visu savās. Te nekā nav, ejam vecais. Savu metru vēdiņiem. Nē. Kas tas tāds palietu? Pīzdā. Bet tu skatās mani 180. Dažās 200, skatoties uz leju, man ir 90. Kas ir 90? FPS. Un pings tik tev. Tā medības beidzās. 55 pings, bet. Piķis na haļauu. No kā reiz priekšā būs atlaidziņa, kuras varēs paskatīties, kas ir labs. Ā, tas ir te. Šitajā huiņā. Tāpēc tā labu piedāvām. Bet... Pepešku, tev kaut ko vajag no šitā? Man ir tā zilā pepeška. Šito vai šito vidējo? To pirmo. Pirmā tev vajag? Jā. Sveiku redzu vienu, tur divi gabali. Pagaidi? Pagaidi, kur? Gatavs. Tur bots. Bet es netrāpīju botam, es citam trāpīju. Spēlētēm trāpīju. Ir šals ruguni. Viens. Zinu. Blēt, mani dedzinā, maita, blēt. Mums atkal jāiet vecais. Neatpaliec, ejam. Ejam, ejam zonā. Mašīna. Sēdies te ruļiem. Gaidu mani, nē. Gaidu. A, jā. Es nemāku šito draņķu braukt. Da, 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 da. Davai, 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 aiziet. Kaut kur lai trom vispār nākļiem, gaidu. Te ien kaut vai. Uzreiz. Ceršu, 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 prom, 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 prom. Es kā uzminēju, kur zona būs. Viss. Ejam highgroundā. Highgroundā nav jēgas, pagaidām līs. Kāpēc nav? Davai, liežam! Kā nav jēgas? Reku no augšas, kā snaipam nav. Viens tur ūdenī no, bija, ja kas. No krūmeļa. Kā es vēl nāku dzīvoju? Es jebal! Tiha, tiha, tiha.
Viņa uz jumta tur ir. Uz jumta ir? Jā. Lejā tad arī kur viens atzīmēts. Redzēji, ja? Jā, redzu. Es tikai atzīmēju. Jā, jā. Vien kaut kur papakšums toks vien. Un krūmās sēž. Te naglām. Tur vēl ir. Mēs esam litīgi highgroundā, viņš ir litīgi losās. Bļēd, nu kas ir? Ar rūbu un iešaku. Un tu vēl negribēji highgroundā. Renāru laižās pie mums. Uzmanīgi. Vēl līmenis, vēl vienu līmeni atgūt. Es atdedzinu šito sūdu, bļeņ. Kuru? Būdu, tur viens sēž, bo. Aiz. Tā, es jāc uz priekšu. Viņi jau nedeg. Deg, deg, deg. Mūs prom, mūs prom, mūs prom. Ejam. Šito krūmu varētu sašaut. Ejam palku. Ejam, ejam, lēnām. Aizmure. Auka, jā. Bļēc. Nē, nelabo, nē, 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 nu lūdzu, nē, nē, tagad, bļēc. Pizdēc. Jo, kur tu šitos nelieji, neizmantot, kur snaipas nāk, un viss pārējais arī. Mini city, mini city. Mini, mini, mini city. Citības, es domājos. Aizskatījos. Sorry. Redzās. Blaks ekrāns vēl viens, tad notiek Fortnite. Jā. Kā tur pagaidām nokarsti? Bola, kas tu pabāru. Benzīna tāds. Būs tu tas. Būs karsti. Tur viens uz jumta jau. Es viņu pārnieku varu bija novācis, to viņu davācis, to viņu pārnieku. Bre, kā man nolagoja? Tur kaut kur tik un kāds bija? Vēlē dirstēnā. Vēlē dabūju zilo drobaviku. Haļāvā. Nu, paņemsim nāgles, bļet, arī. Viss maz. Vēlē man hilku vajag. Jau. Healer. Sahilot mani. Come on. Bļēj, aiziet to mucu sadauzīt. Nu, paga, atstājam neekstremālos gadījumus. Nu, ekstremāli, ja beigās tāds saku arī bļēj, būt. Bļēj, tur augstā netiks pie tā česta.
Vajag tev šito? Kāds viņš tur ir? Zila klāfa. Jee. Paldies. Čia viens štuks būs zelts sosīja. Bet nav lamas neviens. Varētu noādīt, ka parasti mēs esam mājas. Un ceries, kā mēs to darījām sāks atumā. Tas lielās bumbas jālaik. Tā es jau vajag. Nav, vēl neesmu redzējis. Kas tev tur šoja? Ne jauši. Nāgles tikai ir, ne? Un jau otrās nāgles bija. Nu, naglām jāārda visu nost. Nu, pārdīsim ar naglām. Tā kā man lago. Naglām, nahuj. Kas patrāšam, blēc. Rekot, pašrādēm, tu mums ierunāt, ka nav zāla. Vēl viens spēlē rankas apatrāt. Ko tu tur? Lai pa apakšu. Tas spēlēt ir apalkus tādu līnijas nevar. Arī ilgi jāgaita, ka man uzlādējās, ja? Jā. Es nāku sevi diezgan ilgi lādējās. O, kaut kas šaudās? Jā. Gatavs. Bet tur ir vēl viens otrā pusē uz jumta. Kur uz jumta? Patronus nav kur iešot. Nē, speciāli laikam. Viņa speciāli to darīja, bet kā es nesaprotu? Jā. Kāpēc? Kādi jēgi, tad ņem tur spēlēt, lai to spēlē? Nē, viņa savu lošu. Sārtas, kas vēl dzīvā, ne? Cilvēks tomēr eksistē. Bots tur nobagoja. Laikam acīm redzot. Mums jau jāiet uz zonu veicēs. Nav ko tādīt, es vienāk vietēt. Bļājiet, kaut ko redzēju. Kaut ko es redzēju. Šito man vajag, šito. Vo, visu.
Pag man ir viena atslēga, tad braukt pastīties, kas tur ir kaut kāds labs. Kur, kur braucam, skriep? Te jābūt, ir vēl viena, nav vēl viens asfaltnieks jārakā. Es vienu šī shiftu un aiziet. Arī. Ciemiņi šaudās. Priekšā kaut ko. Jā. Labi, pastīšos, kas mums tā piedāvājumā. Paskaties, paskaties. O, pišķiks. Paņemšu. Jā, pie šitā var nomaskēties. Tā kaut kas nāk. Jā. Viņa ir augšā. Bļāj, nu. Man pilns ar zeltu. Kas ten? Iesprūdu, bļāj. Kaut kur ir. Reku, viņi ir abi divi augšā. Bija augšā. Vai viņi pie tevis kaut kur lejā ir? Nav. Bļāj. Bļot, cik tu daudz kompānijas. Četri. Es ielīgi tupikā kaut kādā. Patais sienas uzreiz mēs savās man kapīm. Mūs prom, nahir. Mūs prom, nahir. Mēs zonu, bet mūs prom. Paldies lapās, nahir. Oi, bļē. Man ir 500 laitensis. Lab, lab. Neaiztie šito, nahir. Ne tu di pašoļ. Ne, tu būs atpakaļ tajā pašā. Tad es atkal iet apkārt. Un tad pūšu atpakaļ, dotu pusi. Lāc, sapratu. Rekulien augšā. Nahreni, Roma. Nē, lielā ēkā tikai lūdzu. Kaut kas nāk. Bots. Vai tu bots nenomira? Nē, paskat, viņš seko tev, es pat redzu kartē. Vā, mini taču. Kartē, redzi? Es domāju, ka viņu novāca. Nē, viņš ritīgi karoja, bet pēc tā ir mūsu. Te pat aizmugurē varēja uz ziplēnu uzvarēt visu. Te bija aizmugurē ziplēnu. Pasūdu. Reku, pagriez atpakaļ. Blīns. Ne tu. Nē. Labi. Es esmu džampēc, to esmu ziplēni, tad es sajaustu. Tad ir tekstu. Gan maška turble. Es beveik tālu atkal priekš tevīm. Nelien kaujās, es tev uzliku metku, kur tev jāiet. Neaiztiec viņus, lūdzu, blins. Tu ne tur atkal ej.
Tehnija, es viens ienes un besīgi, tad tu nomirsti tavai gadu. Pacelti tev kāds un alas. Nu jā, bet viņš skrien uz kaujām tur, kur bija kastā zona. Liek pie kartas malas pie zonas, un vien nebūs. Nu, tieši zonā vecīt, ideāli. Nezinu, ka tur varēs arī salūtoties. Mēs ar lācu parasti tur arī esam laiduši. Jupi! Ar olām staba. Извини, братан, не могу тебя понять. Мои яйца. По мане копаю. Кур колкас съел. На поспеш. Бот петель. Бот петель, петель. Начинаю тебя потрапить. Saka uz karjeru. Mazu. Jā. Tu jau guli atpalaikam, ne? Nē, es aizdomāju. Sorry. Gadās. Es aizdomāju. Keep higher. Bet viens kaut kā es bišķi īsti savādāk spēlēju. Es pašaudos, jūtu, ka man būs dēbļaļ. Un ģoru prom. Lodis tik lido no pārējais. Zibens dēlis, bet turp, šurp, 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 izvairojums. Tā kā es tur esmu lokā, ne? Nu jā. Kaut līdzīgi. Man jump bumba. Viņi tik ātri. Nu jā. Tā redzi, piemēram nolagoja, visi ārā. Nekās. Nekās. Sākums labs. Nu blīns, nu jāiet glābt tev dēbļins. Kaut kur kaut tā. Viņi divi tur ir. Es sapratu. Tāpēc es bruņojos bišķiņ tā nepa jokam. Es tu revolver to vispār nav jēgas, ka tur ir. Es zinu. Alo? Es pat kāpēc tu šitos te nemet ārā, kāpēc tā vienā. Arī, ko viņi ir, jā. Tāpēc. Понял? Не умеем удирать. Баус. Готов. Нокс. Давай, спэм, это дело там, да. Давай, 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 нахуй.
Skins, skins, skins. Trukas, skropi. Kaut kāds strādā, kur? Ē, nostrāga. Viens toķi, kas viņa kompaņās nostrāga. Kur tev kartiņa, kurā stāvā? Eko, pirmā. Nu? Jūs man cēlas aizpēc. Un es iešu tur celt tevi augšā. Tālāk no grēļas no šitās vietas. Kāreiz tev būs rekomdipats. Lama. Lama piedzimis, redzis, var sadarēt. A, nē, tas nav lama. Tas ir bots ar lodēm, bļe. Tu redzēji, cik viņam pa ložu, bļe. Pat ber vaļā visas. Vai sastīt to galdu. Tipēc. Nē, nevar. Rītīgs munīcīt. Tu jau zināt, kāds spēc mani. Bet tu to bit pat nevajadzēja? Es aizvēršu, tagad kādā gada zvaigumā. Es varu paņemt aizmirst tev. Bet tu tur ņemies. Nā. Vēdera. Tā, šitā man vajag. Manu puziņu uzsitē. Iemet to končus vēderā vēl. Papildus. O, tur boss parādījās. Gribi? Jā. Karjerā. Mēģināsim. A, kurš? Wow, nu, priņēt. Kur, kur, kur? Aizmugur. Aizmugur, jā. Blēt, nu, blēt augšu to akmē. Kur viņš ir? Nevienu neredzu. Re, kur priekšā no tevi. Блядь, ну заебали, блядь. Блядь, лошара. Сават не лодз. Так, дали. Трвелвенцы, пары. Зин, а сколько? Возмени. Ready up, doh. Kā tev nopizdīja man kīlu, zei bau? Nu, ko darīt, dēļ? Tā sanāk, vecīt. Mhm, es tu zinu, kāds mīlu. Kas ir, dēļ? Tas bija tāds tikko. Tas bija, blēj, hujaks gribēt, čia nosis. Tu jau tā kā lācis, dēļ. Vai ne? Arī, dēļ. Tev man skails noļaņem. Nu, bet tā ir, es tur skrienu, šis tā vēl iekārši novēr. Reku tev. Reku, tur arī kaut kur šaušu laimi. Ejam pie viņiem. Tur bosses vāc. Es tik viņiem bumbu var ielēst bāzē. Poku vien. Es domāju, te nav kaut pisties, vienkārši jāiet. Ejam, ej. Pārsteigts. Tulītās, tulītās. Jā, jā, bosses vāc. Pa
Paga. Viņa te patās. Kaut kur te bija. Ā, re, kur viņi ir tur pie īņem. Paga, viņi iet. Ies seifā. Man vieglāk būs. Blīns, ai. Ā, jā, tā arī var pareizi. Vieglāk seifā ielēst viņiem. Nu, tā viņiem nav kur mukta. Nē. Viņiem ir pēc. Dariši, jā. Gan ielīgīs tur. Tu uzmanīgi. Jāpēc fišiņu. O, jauns līmenis, beidzot! Vēl divi līmeņi jādabūs, mums vēl kādu skiņšu varēs noraut. Davai, Renā, nāčūk, viņi te daudz pie līdzi. Pagaidz. Tur viss ir. Davai, viņi tur vēl ir iekšā. Davai, pis iekšā. Nevar. What the? Davai, pišam iekšā. Bļēt, granāta, un man būs granāta kā diemes, bļēt. Nu, nav granāta, bļēt. Tu paši, bļēt, sadaks neko. Vai šito vajag paņemt? Viņam granāts ir. Dēg, šāras. Tā man jāsahīlu jāspiesadz. A tu paņem to grobovikā? Jā. Tu zgrīdi dedzini? Nē, nedegzini tā grīdi. Viņš te vajag kaut ko šaut tad. Vienu baigi nopušojas, labi. Jā, ir nopušo. Ah! Tā patrons beidzās iemetas seju, blē. Nē, beidzās patrons un pašīros pa seju no tu iemet. Nu, būtu kaut kā interesanti, blē. Vai ne? Kujāt, kad iemet priekš, ka un zēļ zigā trāpa vēdā ar salīdzās. Tas ir vēl prikolinam. Nu, kurš tagad uz manīm, bre? Man divi drobovika. Где стреляли? Муняню. По муняню. И тут диви, а? Не знаю. Тут нэсаёс. Тут пан маю нэсаёс, ты диви забыл. Nesējās. Kur viņi tur nesējās, nezinu. Sev nezinu. Nevien. Nu, kur ir? Prie, nolagojas, suka, nopietni!
Ej, divs no cinta. Man jānomēna internets uz citu dēpārpēdē. Es nevaru paspēlēt. Tā nav lakša. Tā labi. Bļaļ. Tas notiek. Nē, pramazal. Nu, tev vajag krūšu. Esi labs zvēdiņš. Jubī! Es nevar iedomāties, kuriem slaižos. Es sam nezinu, kur tu laižos. Ai, jā. Ļoti tālu. Jā. Es esmu te neviens kā bijis. Es jāiet ieņem zonu un jāglas medības. Un man jau šāva, bļaļ. Un te patās kaut kurī. Jā, snaipa tu ugunīgi jau šauj. Uzmanīgi. O, dabas, es nezinu. Tūlīt mēs to snaipu dabosim savā. Bļē, tikko palēdz garām snaipu. Atkal? Jā, ātrā tempā, bļē. Ja ko tu šitā ir nekārīt? No kuriens ir šāli? No tās virzē, no kur tu atskrēji. No tās mini city. Nu, tik arī kaut kā trāpīja, bet pārāk. Nevienu neredzo. Kaut kas dēga. Yes, snaipa, bļā. Ir? Kā man ir no kurienes tā? Nepamanīju. Redzi, je? Tā ir. Kur viņi tur šāli? Nu šāli jums ir dirsā, bļaļ tāda. Kur viņi ir? Bija tur kaut kur. O, nē. Ir viens damage. Redzu. Redz, aizsilpoja garām. Jā. Tur viņi ir. Redzu. Man vēl viena loda palika. Gatavs! Dead! Trīs sataka headā. Viņš guļ. Nice. Pavaktē viņu. Viens pa šo monīm šo uzās. Rek, viņam skrien pakaļ uz ceļa augšā. Man nav ar ko. Bļaļ. Patron nav viss. Viņš nolaica lejā. Viņš kaut kur tur ceļa augšā. Patronu man nav. Jā, bet bļaļ, cik sūdzi, man arī viena tikai patrona palika. Un zīrau.
Jāiet pušot. Jā, nav citu variantu. Tu no turienes kaut kuriem skaties tādu variantu. Tu viena nav. Viņa aizskrēja prom. Viņš nepaliks vienā vietā, zinot, ka mēs zinām, kur viņa ir. Vienoši viņa aizskrēja prom. Tu arī neviena nav. Bļēt, kur ir? Viņa iekšā. Iekšā uz pretē. Bļēt. Tā ir sienas, aiz sienas. Tā ir durs ciet. Šīs ir ārā apdilgts. Bļēt. Tik klusām pazuda, bļēt.